Pēc šīs spēles, nu, ja Valmi ir vinnēti, laikam atkal cilvēki slēgs mainīt prognozes un teikt, ka RFS nebūs čempioni tomēr, ja? Vēlreiz atvainojos visiem līdzjūtējiem. Protams, tā nevajadzēja būt un būs secinājumi. Kādas emocijas? Nu, kādas emocijas, protams, kad... Nē, esi izbrīnīts, ka tik viegli. Nu, rezultāti, es domāju, parādi, ka viegli, bet no īstenībā jau nebija tik viegli. Bet, nu, ļoti svarīgi uzvaru, ka es gribējām atgriezties čempionu gonkā. Šo spēli nevinnē, ka to būtu grūti izdarīt. Today we celebrate, but they are still first. They still a lot of work to do in front of us. No, no. The greatest victory is when you win titles. But this we didn't win that title here. Jautājums bija par to, vai trenerim šī ir viena no lielākajiem karjeras uzvarām, un treneris teica, ka ne, ne. Lielākais uzvaras ir tad, kad tu iegūsti titulus, un par šo spēli neviens titulu neiegūs. Ko saki? Niu arī ieradies. Uz kurieni? Uz šo spēli. Nu, tā kaut kā. Kas šodien notiek šeit? Šodien šajā burvīgajā sporta kompensā celtnieks ļoti, ļoti iespējams tiks klonēts jaunais Latvijas čempions futbolklubs RFS. Teorētiski šīs iespējas arī Valmierai, bet nu, reāli es neticu, jo Daugavpilī ļoti jauns sastāvs. Problēmas ar veselību. Problēmas veselību sastāvs ļauns un RFS ir labākajā sastāvā. Tā kā. Jā, sorry. Kas notiek Skonto stadionā, Madar, Slokā, halo. Ko šodien ir tā diena, kad beidzas Latvijas futbola virslīgas sezona un izšķirās tik daudz čempionu tituls otrā vieta. Tātad, ja Valmiera uzvar un RFS nospēlē neiešķirtoja zaudē par čempioniem kļūst Valmiera un trešo vietu, tad laikam iegūst Liepāja, savukārt, ja Liepāja uzvar Spartaku. Ja neuzvar, tad nē, bet ja RFS uzvar, nu, īsāk sakot, jūs sapratāt, ļoti intriģējoši. Virslīgas pēdējā kārta arī te, Jūrmalā, Kauguros, Spartaks uzņem Liepāju. Liepājā iespēja izcīnīt bronzas medaļas, ja palīdzēs Valmiera, protams, spēlē pret Rīga. Pirmās medaļas Oļga Hramova ērā, tāpēc arī ļoti motivēti liepājnieki. Nu, cik nu var viņu to sastāvu savākt ar visiem slimniekiem un cilvēkiem, kuri atrodas izolācijā, viņi savāc. Eduards Tīdenbergs sākums sastāvā pirmo reizi kopš māja virslīgā. Redzēsim, Vambā iestīs, neiestīs. Sestajā mačā pēc kārts šādas te intrigas. Nu, jā, Spartaks noslēdz 10. Sezonu. Cerams, ka ne pēdējo. Kārtība Daugavpilī būs, jo ir Viktors. Obligāti. Labdien, Viktor! Uztraukums ir? Patīkams vai nē? Pieras jau? Nē, ar ko šī spēle neaškarās? Nē. Nopietni. Un kāda spēle ir visvairīgākā? Gribējās atgriezties uz Daugavpili vēl ar intrigu vai gribējās tomēr Arkādijā visu pabeigt? Bez starpības. Jā. Veiksmi, Viktor! Ceru, ka pēc spēles būsiet runīgāks. Burvīgs laiks futbolam? Fantastisks laiks futbolam! Jau, bet es jūtu, ka dieviņš ir no Valmieras, viņš jau tagad raud. Valmiera! Cik ali ribās jau? Daudz! Nevien! Šodien raudāsiet vai svinēsiet? Spridzināšu! Nu, raudāsiet kurā gadījumā, nu? PPK! Gaspar! Daile? Daile. Vēl viens pietrūkst, viena instalācija. Bet būs, ar laika būs. Daugavpils fāni ir tiešām ļoti radoši. Thank you.
Tomēr Šimkovičs pie mums, pirmais stūlis RFS centrējums, un arī pirmie gūtie vārti Iliča pēc Šimkoviča piespēles, un jau 8. minūtē RFS izvizās vadībā. Manāk arī Škārti no labā flanga izpildas Tūrstienu, Sitiens, un vārtu priekšā izsājies bumbu vārtos, un šie vārti ir ieskaitīti. Šimkovičs. Sipāds, Šimkovičs un gūst vārtus, Šarāņina kļūda, un arī, protams, atkal brīvs sitiens Tomašam Šimkovičam no ļoti līdzīga punkta, kādu viņš... Vai tās ir beigas? Pirmā puslaika beigās RFS gūst otros vārtus. Un RFS fani jau palaiž dūmus. Aiziesim, paskatīsimies, kā parastie mirstīgai žoga fano šodien veselas instalācijas tur ir. Jā, superīgs lietas laiks, bet šobrīd šeit vienīgā galvenā intriga, kas ir dzīve, tā, kura komanda ieņems trešo vietu. Šobrīd Liepāja ir vadībā pret Spartak 1-0, un Valmieras Rīgas mačā rezultāts ir 0-0. Paskatīsimies, kas notiek Skonto stadionā un Slokā. Halo, Arkādī, halo, Madar! Pirmais puslaiks Jūrmalā noslēdzies, te pamatīgi līst, jā, tukšs tribīns, bet futbols kopumā jautas Liepāja ir izdevies gūt vārds pēc standarta situācijas Svečislavs Isājevs, un pēc pirmā puslaika Liepāja ir trešajā vietā, Rīga 4. Tāpēc, jā, laikam šī tiešām būs galvenā intriga atlikušajās 45. Minūtēs 2021. gada virslīgas sezonā. Gaidam, Spartakam ir savas iespējas ļoti slapjā laukumā, bet Krišans Zviedris Velk iespējams cīnās par pirmā vārtsarga lomu tuvākajās izlases spēlēs. Uzzinot rezultātus Daugavpilī, Rīgā arī debesis ir sākušas raudāt. Tāt un vārpus sistās. Ka nerātnieki pirkstiņi, ja? Pastāstu, lai kas par krēslu tur ir. Kas tur par krēslu stāv tādu otrā pusē? Tur federācija, kaut kāda nestabilitāte. Grib, laikam, kaut kas prezidentu nogāst. Kārtējo prezidentu nogāst. Kaut kāda nelabvēļa, nelabvēļa. Man būtu grūti fanotājies nogāst. Tiesnes sarkanā būs? Tiesnes sarkanā būs? Олиги. Не надо. Не надо. Да, бы просто нельзя маску сейчас снимать. Viss paralēli, bet labi, davai... Es nezinu, ik pa laikam Maros no soliņa atskatām šeit palūra ekrānā un malas atpakaļ. Davai netēlosim, ka vēl intriga ir dzīva. Nu, diežēl laikam nav. Aivar, kā Andris teica par 2-0 rezultātu? Pats slidenākais rezultāts, jā? Pats nedrošākais, jā. Ko saki, doktor? RFS cilvēki. Ā, jā. Paspies, cilvēki. Nē, skaties, ot, kāds RFS cilvēki. Tā laukumā pirmo reizi virslīgā numur 15 Milāns Stekanovičs. 15 gadi puikam Daugavpilī tagad iznāca uz maiņu Afanasjeva vietā, kurš ir, kuram 39. We are Pauno! Čempions, kaut liepājā būs!
Oleg Vārtusko gos, kaut uz tālākos tas, kādā brēļa šodienu. Vēpājā! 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 Tas slavenais Valmieras čemodāns? Da. Ar naudu? Kaņiešu. Divi čemodāni no Valmieras. Kristiāni, kad pa pāris kausiem par tādi čemodāni ar naudu būs? Čemodāni mums ir. Tagad mēs meklējam naudu. Kristiāni, kur kaus? Nav kaus. Kausa, nav kausa. Kaus ir ceļā. Nav kausa. Reku ceļā. Kausa ir ceļā. Kausa pašlaik ir. Tā. Reku, mēs esam te kaut kur Daugavpilī, jo reku ir kaus. Aha, brauc, jā. Kaus tuvojās, jā. Man dēļ žablas uzdevums, kā ar Aivars filmēs fanus Jurijas kaut ko filmēs. Es ar telefonu, ja mums tikai divas kameras, gaidīšu kausu. Krasāvā. Kā viņš iebrauks. Es upurējos, ir bijām maķi. To vēl 10 minūtes Rīgai būs trešā vieta vai nebūs? Pagaidām ne. Davai, šo! Brāca! Nevarētu teikt, ka nebija iespēju. Kaut kādu papēdīt. Un viss. Tur viss metās. Spēle noslēgusies, rezultāts 0-0. Varbūt vajadzēja būt laukumā tādiem citējiem. Kaus! Par otro vietu. Jo pat trešo jau nebūs. Savukārt Valmieriet visi pateikties sāja savam līdztais turītam. Pat noslēdzās un šeit šajā automašīnā tiek atvests Virslīgas kaus. Kur viņš ir? Viņš te nav. Te ir Maksims tikai. Šeit ieradās kaus un šeit ierodās arī Latvijas televīzija. Viņa sekoja kausam. Vai mums ir kaus? Ir. Paspēji. Pirms minūtes beidzās spēle. Piesprādzēts. Starp citu, RFS ir čempioni. Jā. Paldies par ziņu, es sekoju. 2-0. Vau! Wow. Vau! Wow. Ir? Ir. RFS. My videos like this. Itālija, nu, kāds sajūtas? Kādas pirmās emocijas? Brāča. Mož par ruski. Pagā emocija mala. Наверное, с этим надо чуть-чуть пожить, пережить. Уже потом, спустя какое-то время поймешь. Пока. Первый раз чемпион? Первый, да. Вау. Да, поэтому аккуратно. Спасибо. Стуга, сестайс. Кур бусы на кожгат. Kurš vairāk dos, kurš var vairāk iedzīt? Dok, pozdravļāju. Māri, Liepājas 15. Gads vai šodien? Vienādi, svarīgi un vienādi. Ilgi,
Ilgi gājāt pie šo, jā? Nu, ilgi, jā. Vienāds varīgi. Čempionu tituls ir čempionu tituls. Ej, slīmi! What you have to say for today, for this year? You have something good to say to us? Golden double. Golden double. Good one. Good one. This should be title of your show. Only one time I had golden double, so, you know, on the same level like me. I have two times. yes. Bravo. Maxim, kā vai? Divas minūtes. Lai viss notiekās, pastīties, kā pamazām solīt pa solīt mēs gājām un savu darbiņu izdarījām. Un tā mēs arī iesakņosimies un tā mēs arī te būsim. Hello, we are champion. Yeah. Goodbye. See you in the evening. Giga, Giga. We give Valmer out to the last moment. Yeah, we give them the chance. You know, the feeling that they can do it. Ah, yeah. To choose more. Yes. Yes, chance do konca u vas bil šanse. Valmer, da? Take. Giga, na virslīgais čempionāts ir noslēdzies. Uzvar izcīnīt RFS. Un kā saka, medaļa ir... Sieta! Un tagad atdod atpakaļ jūtiem medaļu. Jā! Ladno, Leo! Cipinos! Kasi, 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 puto, puto, puto! Who is Kasi? No, no, who? Справляй, Илюха! Жига! Уберите его отсюда! Ventspils wasn't your best time in Latvia, but now you are happy that you are in Latvia. Sure, of course. Two truffers. Yeah. Redzēji tādu, Žiga? Redzēju, lē! Vai, labs! Tāds klips! Есть какие-то еще турниры в Латвии, там, один, второй, третий, чтобы у нас был не дабл, а трэбл? Yeah.
Это джиган! Уже движение. Ты горишь, как огонь. Just want to say special thanks to Struga because he allowed us for this championship 6 times in a row. Bravo. Bravo, молодец. Bravo, bravo. Gaspar, emocija!